vadītājs ir kā labākais F1 braucējs. Kā trasē, tā arī ražošanas uzņēmumā galvenais ir precizitāte, ātrums un augsta meistarība. Mans darbs ir mana kaisle. Lepns būt Kronus komandā. Pievienojies arī tu! Veiksmi sasniedz tie, kas nebaidās mēģināt, mācīties un vienmēr virzās uz priekšu. Strādājot Kronus, katru dienu turpina pilnveidot savas profesionālās iemaņas un zināšanas. Esmu gandarīts strādāt uzņēmumā, kas novērtē prasmes, nepārtraukt attīstās un aug. Pievienojies arī tu! Kvalitāte, izturība, funkcionalitāte – tās ir vērtības, kas raksturo mūsu produktu. Tie, kam svarīga kvalitāte, izvēlas Kronus iepakojuma risinājumus. Arī man kā darbiniekam šie faktori ir būtiski. Tas ir gods strādāt perfekcionistu komandā. Pievienojies arī tu!